Re, viss ēters ir te! Pašlaik Latvijas pierobežā vairākos novados izsludināta ārkārtējā situācija. Tā izsludināta gan novados, kas robežojas ar Krieviju, gan arī tajos, kas robežojas ar Baltkrieviju. Baltkrievijas pierobežā esošās ārkārtējās situācijas termiņš beigsies pavisam drīz. Vai to pagarinās? Vairāk stāsta Krišs Kairs. Ārkārtējā situācija Baltkrievijas pierobežā ir spēkā nu jau teju 15 mēnešus. To sākotnēji izsludināja pagājušā gada augustā, lai apturētu nelegālo ieceļotāju plūsmas no Baltkrievijas. Iekšlietu ministrija uzskata, ka ārkārtējā situācija ir jāturpina arī šobrīd. Mums ir jāveic tādi mēri, lai mazinātu apdraudējumu nacionālajai drošībai mūsu valstī un nepieļaut to, ka nelikumīgi drīkst lielā skaitā cilvēki šķērsot robežas. Iekšlietu ministrijas sagatavotajam ārkārtējās situācijas pagarinājuma projektam iebildumus izteikusi Tieslietu ministrija. Tajā norāda, ka ārkārtējā situācija ir tikai īslaicīgs risinājums. Tādēļ no juridiskā aspekta nebūtu pareizi to vēlreiz pārapstiprināt. Ja tas nepieciešams, var izdarīt grozījumus citos likumos. Ja 2021. Gadā šī situācija kļuva ar nelegāliem imigrantiem tāda un turpinās joprojām tāda, ka viņi ir daudz intensīvāki nekā iepriekš. Iespējams, ka tā ir jaunā normālā kārtība un ar šādu kārtību turpmāk ir jārēķinās vienmēr. Ja valdība trešdien nelems stāvokli pagarināt, ārkārtējā situācija noslēgsies 10. Novembrī. Iekšlietu ministrs Kristaps Eklons šodien tikās ar ministru prezidentu Krišjānu Kariņu, tostarp, lai pārunātu arī jautājumu par ārkārtējās situācijas turpināšanu Baltkrievijas pierobežā. Uzklausot manas argumentus, šodien arī premjerministrs sliecās uz to, ka šai brīdī vēl būtu atbalstām ārkārtējās situācijas izsludināšana. Kopš pērnā gada augusta no valsts robežas nelikumīgas šķērsošanas atturēt vairāk nekā 7500 cilvēki. Krišs Kairs, Latvijas Televīzija.